Re, viss ēters ir te! Uz VEF kultūras pils skatuves par batutu burvi dēvētais somu mākslinieks Rauli Dalbergs atstrādā šovakar gaidāmās izrādes tehniskās nianses. Tas būs viņa kompānijas Racehorse Company shows, kurā mākslinieks veidos dialogu ar bumbām, rotējošu disku, plēvi un, protams, batutu. Bet iestudējuma nosaukums ir Odd. Angļu valodā tas varētu nozīmēt neparasts. Franču kā ūdens. Bet divi D-burti ir puses no viena apļa. Tāpat tas varētu nozīmēt kā pārāk liela doze. Vispār šim nosaukumam ir iespējami daudz skaidrojumu. Aplim šajā stāstā ir ievērojama loma. Arī muzikālā pavadījuma autors ir pasaulē labi zināmais skaņu cilpu meistars Miro Manteri. Kā atzīst iestudējuma autors stāsta veidošanā, viņš ir ietekmējies no zinātniskās fantastikas darbiem. Šajā stāstā es pamostos iedomātā futuriskā pasaulē. Tad es attīstos, sastopos ar dažādiem notikumiem, savas rīcības sekām un mēģinu ar to visu cīnīties, lai izaugtu un sasniegtu zvaigznes. Rauli Dalbergs stāsta, ka šo iestudējumu zināmā mērā var nosaukt par viņa meistarības kvintesenci. Visas izrādē redzamās akrobātikas disciplīnas viņš ir mācījies dažādās skolās 10 un pat vairāk gadu. Un meistarība šeit nozīmē veidus, kā pārvērst un sarunāt ar gravitāciju. Mēs vēlamies uzvarēt gravitāciju un aizlidot tālu projām. Mēs jau to esam izdarījuši. Un kāds tad būs evolūcijas nākamais solis? Tomēr mēs esam nākuši šajā pasaulē, mūsu ķermeņiem ir nepieciešama gravitācija. Galu galā visums arī pastāv pateicoties gravitācijai. Viss ir tieši par to. Šis stāsts par gravitāciju un tās pārvarēšanu VEF kultūras pilī tiks izrādīts divus vakars – šodien un rīt. Jānis Lācis, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.